zemesmeitas un sapņu būtnes, atpūtnietes un sportistes un visas viņas peldētājas. Sievišķīgu formu un plastikas parāde. Šodien Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā atklātajai tematiskajai izstādei bilinošs nosaukums – peldētājas. Un uz viņām raudzījās arī Andrejs Volmārs. Šeit skatāmās peldētājas gleznotas laikmetu mījā no 19. Gadsimta beigām līdz 21. Gadsimta sākumam. Peldētāju tēma rietumu mākslas vēsturē devusi iegunstu sievietes kaila figūras tēlojumam. Tagad šos darbus var apcerēt no dabas un mākslas patiesības viedokļa vai kā ideālā ķermeņa meklējumus māksnicisko uzdevumu mainībā vai analizēt no laikmetīga dzimumu attiecību izpētes viedokļa. Ieskats klasiskās peldētāju tēmas mantojumā atspoguļo sievietes skaistuma etalona estētisko kritēriju un formveides tradīciju pārvērtības. Šajā izstādē mēs varam izsekot līdz arī, kā mainās sievietes skaistuma ideāls laikiem līdz. Un gadsimta mijā, 19. 20. Gadsimta mijā, tā ir tāda jutekliska art deco sieviete, citreiz grēcīga, citreiz atturīga. Pēckara ir art deco sieviete ar peldu modas elementiem, pludmales skatos. Pēc otrā pasaules kara savukārt peldētājām bija jāvairās no sociālisma diktātu, no tās bezdzimuma askēzes, un tas viss varēja kā tēmas aplaukt mākslinieku rokrakstu dažādībā socmodernismu izpausmēs. Vizuālās mākslas vispārējā attīstība peldētāju tēmas risinājumu apzīmogojusi gan ar akadēmiski klasificējošu vai salonisku idealizāciju, sadzīviski ikdienišķu vai fantastisku redzējumu, neoromantisku jūsmu par dabisko un poetiskām noskaņām, vecmeistaru paraugu atbalsīm un dažādiem tēlojuma modernizācijas paņēmieniem. Latviešu glezniecībā mēs redzam to, cauri gadiem, tomēr to mēs varam izsakot, cik, es gribētu teikt, harmoniska un sakārtota ir latviešu glezniecība. Jo man šķita, ka šī izstāde varbūt nāks ar kaut kādu vairāk, nu teiksim, tādu estētisku izaicinājumu un tā tālāk, bet mēs šeit redzam tik līdzsvarotu un tik skaistu glezniecību ar tik skaisti risinātiem šīs tēmas, teiksim, elementiem. Purvīšu laikā Rīgas pilsētas mākslas muzejs vasarā bija slēgts. Tāpēc varētu uzskatīt, ka tagad Latvijas Nacionālās mākslas muzejā ir sākusies peld sezona. Andrejs Volmārs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.